Re, viss ēters ir te! Latgalē Balvu novadā ir ciems ar nosaukumu Ukraina. Apdzīvotā vieta izveidojusies laikā, kad Latgala bija Krievijas impērijas sastāvā vairāk nekā pirms 100 gadiem. Tagad ciemā ir tikai viena māja. Kā tajā izskatās, plašāk nākamajā sižetā. Šobrīd esmu Ukrainā. Tas ir ciems Latvijā Balvu novadā, kurš dibināts aptuveni 1900. Gadā un atrodas pilnīgā nekurienē. Ja vēl pirms kādiem 120 gadiem šis ciems bija apdzīvots, tad šobrīd šeit nav neviena. Arī vienīgā māja stāv tukša. Vienīgās mājas durvis ir vaļā, taču skats iekštelpās drūms un nepatīkams. Haotiski izmētātas drēbes, virtuves piedarumi, dažādas citas sadzīves lietas. Ciemu retēvē izrāda vietējais novadpētnieks Ilgvars Bērziņš. Viņš atklāja, ka ir ļoti maz cilvēku, kuri atceras šī ciema vēsturi. Tas mans redzējums ir, ka tas Ukraina ir veidojies no malas, jo te Vitebskas guberņas lūdzas apriņķa mala. Tu tālāk sākas Vidzeme. Ja? Un tā varētu veidojies, jo nav loģikas. Ja? Ciema nosaukums varētu būt izveidojies no krievu valodas Ukraja, jeb pie malas, un šādi runājot radās Ukraina. Ilgvars Bērziņš arī atceras labākus laikus šim ciemam, kad šeit vēl mita iedzīvotāji. Tur uz priekšu tur bija vairākas mājas. Petrovi dzīvoja, ja? Šeit kur Semjonovi dzīvoja, un šitās tā kā pēdējās mājas, kas te vot palika. A te ceļš uz Jāņuselu iet, un pat tā ceļa malu vēl kaut kādos, teiksim, 70. 60. Gados tur bija vairākas mājiņas līdz Jāņuselē. Ekonoma geogrāfs Jānis Turlais RTV norāda. Tāda ir Latvijas skaudrā realitāte. Mirstība ir lielāka kā dzimstība. Liela daļa laukos dzīvojošo pārcēlušies uz dzīvi pilsētās. Mazie ciemi izmirst, it īpaši Latgalē, un viņa prāt šis process vēl turpināsies, jo cilvēkiem vienkārši laukos nav ko darīt. Jo tur nevar pēkšņi tu mežu vidū sākt nodarboties ar kaut kādu lielražošanu, jo tur vienkārši atkal nebūs tam ne darba spēka, ne kvalifikācijas. Es pat teiktu tā, skaļi būtu tos saukt par ciemiem. Tā ir Latgales īpatnība, ka mēs Latgalē visas šīs viensētas, kas ir bijušās sāģes, kas izgājušas viensētās pēc zemes reformas, viņas joprojām tā kā skraiciem tā adresācija saglabājās. Bet būtībā tās ir viensētas un Latgalē ir simtiem tā saucamā ciemi, jeb skraiciem, jeb sāģes, kuros ir pa trīs, pa četrām mājām. Tagad arī arvien biežāk ir tikai viena vai divas apdzīvotas. Ja? Tā tendence jau tomēr ir raksturīga visai Latvijai. Balvu novada novadpētnieks Ilgvars Bērziņš arī stāsta, ka ciemā Ukraina vairs nav arī autobusa pieturas, jo sabiedriskais transports te vairs nekursē. Ukrainas nosaukums ir tikai kartē. Statistika rāda, ka pēdējā gada laikā Latgalē no vairāk nekā 247 tūkstošiem iedzīvotāju to skaits samazinājies par aptuveni 5 tūkstošiem. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.